Šodienas lokācija Aldevis Rīga. Apskatīsimies, kas te pa pāmtraki ir. Pagaidām šā vieta visās diezgan forša, re, kur var iebraukt iekšā arī pārkings ir mašīnām. Vispār Aldera teritorija izstās baigi feinā un es personīgi šeit esmu pirmo reizi šeit personīgi esmu. Un vispār, wow, apskatīsimies, kā mums izstās. Kalna galiņā mums ir baigais pāmtraks. Ko sāka pirmie iespaidi? Baigi tāds kompakts, bet es tās suprīgi. Forša vieta. Maizēn! Jo, šitāds Alderī mums ir spotiņš, kur mēs varam nospatoties, vai mēs redzam kādu beņķīti. Es varētu redzēt kaut kādas vietiņas, bet izstās diezgan fēni, manuprāt, būs jāprauc biežāk šitien. Vispār tāda smuka iekopta teritorija apkārt. Labi, iesā tālāk, noliks mugursumu uz GoPro un tie laidīs apskatīties pirmajā braucienā, kā mums te ir vispār. Laidīs iekšā Aldera pāmtrakā. Rāc un iekšā, tur mums ir Aldīš, virāža. Un aiziet trīs nieks virāža. Šitie roleri noteikti ir lecami. O, šeit būtu liels leciens iekšā. Wow, tāds esi nieks. Pagaidām, mums ir mazais privātais. Sessions. Un viņš šitāds, mums ir Aldera mazais pāmtraks. Un kā tāda Rīgas nezināmā pēle. Wow! Labi, nieks! Kāds mums ir pāmtraks? Nu, uz otru pusi laižam tagad pamēģinās, kamēr mums ir privātais sessions šeit. O, tu vienkārši jau šortetas, viņai neinteresē, kā te domāt. Te var redzēt jau kaut kādus džampīšus arī, kur nevar cilvēku nāk. Visko neties. Viens no pirmajiem notiek varētu būt šitais, ja? Tas tāds spainveidīgs. Un tu, un tu. Es jau Laika prognoze nedaudz ir pievīlusi, kā teica, ka spīdēs saulīte, bet izrādās, ka tagad spīd saulīte un līdz lietus. Bet Aldera lokācija man to liekas ir vissuperīgākā, kāda var būt, kalna galiņā, kokos, virāžas forši, augstas dziļas, var kārtīgi iepumpēt un dažādi forši viezieni arī. Tagad mēs nedaudz slēpjamies no lietus. Paskatāties saulīte arī jau sāk spīdēt un paskatāties, ko es te atradzēm jumtī sežot. Te pat laikam ir pat toaletes, pamēģināsim, kādas viņas izskatās te. Te, wow! Jāsvaru špogu. Man būtu arī nav jāspirt. Te pat mums ir baigās točs. Stilīgi, ne? Spotiņš ar toaleti, viss tā kā nākās. Ar jumti te pat ir silti, te var ienākt sasilgīties, ja augsti. Bet jā. Nu kā šis vērtēšu pagaidām visu? Super experience. Tiešām viens no labākajiem, ko mēs esam braukuši, manuprāt. Like faints. Jā, vispār. Interesants, katru reizi ir tāda dažas vietas, protams, bet like faints. Man patīk. Oh,
Nu tāds lūk mums tas Aldara parksti ir. Nu ne parksti, es teiktu pamtraks. Protams, uzspied laiku, iemet kādu komentāru un pārdalies ar video kaut kādās sociālajās platformās. Protams, brauc saskaties, kas te notiekās. Diezgan interesanti, pagaidām man ir solo sessions te, jo monitori nebrauc, jo viņi filmē. Jā! Yeah.